Re, viss ēters ir te! Bet rīt var tikt pielikts punkts ilgstošai attiecību skaidrošanai starp korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja vadību un daļu no darbiniekiem. Saeima balsos par izmaiņām knaba likumā, ka šo iestādi padarīs līdzīgu citiem spēcdienestiem, kuri pastāv stingra varas vertikāli un subordinācija pēc dienesta pakāpēm. Vairāk stāsta Andris Lācars. Grozījumu, ko Saeima jau atbalstījusi otrajā lasījumā, paredz faktiski knabu pielīdzināt policijai un citiem spēcdienestiem. Vienlaikus tiek palielināta biroja priekšnieka vara pār padotajiem, mazinot viņa iespējas priekšniecības lēmumus apstrīdēt. Biroja priekšnieks Jaroslavs Streļčēnoks un viņa vietniece Ilze Jurča šodien vēl Saeimas frakcijās skaidroja, kādēļ grozījumi nepieciešami. Atbalstu viņi nesastapa tikai vienotības frakcijā, tur bija ieradusies arī ilgstošā konflikta otra puse, amatā pazeminātā. Knaba apkarošanas bloku vadītāja Jūta Strīķe. Lai arī strīdīgo grozījuma autors ir vienotības deputāts Aleksejs Loskutovs, vairums viņa kolēģi tos neatbalsta un domā, ka tas var sarežģīt arī Latvijas uzņemšanu OECD. Vai tas sagādās grūtības Latvijas ceļā uz OECD, vai tas, kā saka, paliks nemanāms? Man jau nu liekas, ka ir grūti kaut ko noslēpt, jo lasot pēdējo Eiropas komisijas ziņojumu par pretkorupcijas jautājumiem, tur ļoti daudz bija tieši rakstīts par šīm problēmām knāb, par vadības cīņu ar pašu saviem darbiniekiem. Iepriekš par šo tēmu bažījās arī Nacionālā apvienība, kuras deleģētajam tieslietu ministram Dzintaram Asnačam nākamnedēļ OECD komitejai būtu jāskaidrojas par grozīto likumu. Pēc tikšanās ar knābu vadību šaubu nav. Mēs neesam saņēmuši nevienu apliecinājumu tam, ka šie grozījumi varētu tikt uzskatīts par šķērsli. Ties pretēji, tad ir bijuši apgalvojumi par to, ka nē, šie grozījumi nav šķērslis iestāšanās sarunu procesam. Biroja vadības pārstāvi cer, ka iestāde kļūs par līdzīgu citiem spēcdienestiem, kuri iekšējās nesaskaņas nepadara publiskas. Joprojām par mums medijos atsevišķas personas varēs post nepatiesu informāciju, melot, zākāt ne tikai knap, bet zākāt arī uzraugošās institūcijas, zākāt Saeimas deputāts, un viņi nebūs pakļauti tādai disciplinārai, teiksim, atbildībai, kā ir pakļauts jebkurš, teiksim, ierīnas, tiesības sargājošās iestādes darbinieks, kurš ir tādā veidā uzvedoties, varētu pat zaudēt darbu. Ilgstoši knāba apkarošanas bloku vadījusi Jūta Strīķe LTV raidījumā viens pret vienu iepriekš atzina, ka izmaiņas dos iespēju padzīt vadībai nevēlamus darbiniekus un būs panākts mērķis vājināt biroju. Mērķis ir cīnīties nevis ar korumpantiem, bet cīnīties ar darbiniekiem un atlaist tos profesionālos, kas ir zinošāki par viņu, par Streļčēnoku. Atbalstu knābu iekārtas izmaiņām pauduši Zaļo un Zemnieku savienības un Saskaņas deputāti. Kopā ar Nacionālo apvienību izmaiņām tagad ir droši Saeimas vairākums. Andris Lācars, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.